Nu, labs rītiņš visiem. Tātad šodien piekdiena un principā jau brīvdiena, jā, kā redzat arī pēc manējā dvēseles stāvokļa, jā, man piekdiena jau sākās trešdiena, var cikot, jā, un turpināsies līdz otrdienai, karoč. Bet jaunākais ziņu izlaidums, jā, tātad kas notiek Latvijā, joprojām, jā, es te sāku ar pirmdienu un tagad piekdienu, jā, tātad aktualizēsim notikums, kā saka, jā, tātad būs aktuālo notikumu apskats. Nu, pats pirmais tagad noteikti, nu, saucamais hokeja trakums, jā, nu, kāds trakums pēdējā laikā, tas, nu, tā, es nezinu, nu, baigi noplakus tāda interese, jā, nu, pareizi man Džeki saka, jā, viņi saka, nu, cik var skatīties, nu, kaut kāda spēle vinne, kaut kāda zaudē, jā, nu, tāpat mēs zinām, augstāk par kaut kādu 8. vietu nebūs, un, jā, grupā paliks, jā, nu, baigā interese tur skatīties, katru gadu viens un tas pats, bet vakar, jā, tur daži bija sasapņojušies, ka tagad, jā, nu, tagad, zin, šitie te, paņems uz vājumu, jā, nu Čeks šogad galīgi sūdīgi, zin, kā paņems viņus uz izbrīni, jā, tu, zin, kā Latvijas varanais ceļrūlis pārbrauks Čehiem pāri, jā, bet nu realitāte bija tāda, zin, kā es nezinu, vai ir gadījies redzēt tādu filmu, jā, ka ir kaut kā telpa, jā, un tajā ir nu, pilns vīrieši, viņi parasti mēls ādas krās, jā, nu, kaut kādi 15 vīrieši, jā, viņi tur, nu, viņi tur neko, viņi tur sēž, runājās kaut ko, varbūt bija šiedzer, jā, varbūt ols, kas kaut kā tā, un istabā ienāk tāda meitene, jā, tāda parasti balts ādas krās, jā, viņi ienāk istabā iekšā, nu, un tālāk var neminēt, kas tur nebūs ass sižet filmu, tur goda vārds, tur būs pa mīlestību, jā, tur tā filma būs pa mīlestību, nu, un vakar tas hokejs arī bija pa mīlestību, jā, zin, kā visam trijiem periodiem cauri bijās mīlestības tematika, jā, sakot, mēs bijām tā meitene, jā, un Čehi bija tie melie puīgas, baļai, nu, un tad, jā, mēs pa mīlestību runājam un tā tālāk, un tur darījās viss kaut kā, nu, un beigās, nu, nebija tik traki, jā, bija tāda sajūta, kad, zin, kā, ka tā meitene jau iet ārā no telpas, viņa jau pagūst fakuts uzmest, jā, nu, tā, kaut kā tā, bet, nu, protams, ne, neko nepārmet, nu, viss skaidrs, bet man patīk šitie optimisti, kas tur kaut ko teica, nu, tik drāzīs, nu, tik būs, nu, šo un vinnēs Austri visticamāk, jā. Pēc tam nospēlēs neišķirt ar Lielbritāniju, jā, grupā palikošu un visu, un gaidam nākamo hokeju pavasari. Nu, īsumā pa hokeju, jā, pasakiet, ka man nav taisnība, jau tu zin kā. Tad, kas vēl? Jā, nu, pats svarīgākais mans viens no lielākajiem draugiem, jā, kopzem Aldis, jā, beidzot vakar vai aizvakar nācis klajā ar paziņam to, ko daudz, ja varbūt zinu, nojauši, jā. Viņš nāca ar paziņojumu, ka viņš ir gejs, jā, viņš tribīnēs, pateica Saeimas tribīnēs, ja kāds, nu, kāds domākais dirš, nē, viņš godīgi, viņš izgāja priekšu, viņš pateica, jā, ka viņš ir gejs, tikai, nu, viņam ir tā, ka viņš īsti, baigi jocīgi, viņš tipa tā kā jurists, bet viņš nemāk formulēt pareizi, respektīvi tos, nu, terminus viņš nelieto, al, tu neesi gejs, tu esi pidars, jā, tu esi pidars, ir tur tāda smalka atšķirība starp geju un pidari, jā, zin, kā gejs ir, ot, es uzskatu, Rinkēviči, gejs, jā, nu es neteikšu, ka es esmu sajūsmā pa to, bet nu tev līdz gejam, bļēt, tā kā man līdz kaut kādam, bļēt, lazūru krastam, jau to jumat Francijā, zin, kā ļoti tālu, nu ļoti tālu, jā, bet nu jā, daudz, daudz to laikam nojaut, jā, nu izrādās Alci Pidars, tas daudz ko izskaidro, jā, gan viņa uzvedība, gan viņa viss šitos te izgaidas, gan tā tālāk, tas noteikti trieciens, nenormālākais trieciens, jā, pa šito te, par visu viņa fanu pulku, jā, par šito te, kā saka, pa pašapziņu, nu kā mūsu Aldīts, viņš taču, nu viņš taču ir, bļēt, sirds cilvēks, gaišs, viņš ir, bļēt, viņš ir kā varavīgs, jā, viņš ir, bļēt, kā varavīgs, jā, aptājumē, nu tā kā tā, jā, neteikšu, ka man, bļēt, labāk, sliktāk nekas, bet, nu tagad beidzot tas kaut ko izskaidro, dažs viņa izgājiens, jā, tikai Aldi nevis gejs, bet pidars, jā, nu ir divi tomēr teici, gejs ir, bļēt, Sers Elton Džons, tas ir gejs, bļēt, tā kā tā. Tad man vēl ļoti, ļoti patika mūsu bijušais jaunu ministrs, jā, Veinbergs, Nacionāla apvienība, viņš bija, nu teikšu godīgi, man viss tas ministra kabinets man nenormāli tracina kopš covidiem, jo nu, viņi dar visu pretēji, bet nu bija kaut kādi daži, kas man simpatizēja, saku, nu tie, kas visticamāk tagad arī vairāk nav, un kas man patika Ģirģēns kā iekšlietu ministra, nu amatā, kad vēl bija, man patika Veinbergs, un kāpēc viņš patika, tāpēc, ka man bija sajūta, labi, es diezgan patalu no visu tā stāv, ka viņš tiešām, nu tā kā aizstāv savu nozaru, ka viņš tur, nu, ņemās pa tiem uzņēmēm un tā tālāk, un viņa puika tagad pa to arī izpis, jā, viņa pa to arī izpis, jo Kariņš tā arī pateica, mums nav vajadzīgs ministrs, kas aizstāv savu nozaru, bet, nu, zin kā, mums ir vajadzīgs ministrs, kas vada nozaru, nevis, ka nozaru vada ministru, bļēd, bet, nu, kam vēl, priekš kam tev ieliek, ja man ieliktu pa kaut kādu, nu, nezinu, bļēd, nu, es nezinu, nu,
nu, zemkopības ministra, kur mums ir šis akmens ģīms, kas starp citu tagad Veinbergu vietā būs uz brīdi. Ja. Nu, tā tad skaidrs, nu, man tur ir jāskatās, kāds ir zemniekiem problēmas, jāmēģina viņam palīdzēt, un tā tā, tāpēc es esmu ministrs, Kariņš viņu pa to izpīs, ka viņš ir palīdzējis, uzņēmējiem un tā tālāk, ej tu dirs, Es saku, tur bija, nu, burtiski uz viens rokas pirkstiem skaitām normāli, un pat visu piecu pirkstu nav jāizmanto. Nu, un Veinbergs tiešām bija viens no tiem, kas man patika, jā, nu, viņš man likās normāls čalis savā vietā. Izpis, protams, nu, kam ir vajadzīgi normāli, jo tagad jau vēl, nu, jāsagrāb līdz saimas vēlēšanam, jāsagrāb, protams, jā, viņi pasūtīja nahui. Un pats labākais, jā, nu mūsu, bļaļ, nu labākais no labākajiem, jā, Pļūts, jā, viņš var cikot pateic, jā, nu man liekas, ka Veinbergs bija pašvaks, bļaļ, uz ko Veinbergs atbildēja, pa ko vispār vecītu važuhēs, nezinu, tic, ka tu man neskaties, bet tu skaties, jā, visdziļākā važuhēs tev satiekot paspiedīšu roku, bļaļ, pa šito izteicienu, jā, var cikot, Veinbergs pateic, gadrīz vārds vārdā. Man Pavļut viedoklis interesē tikai tajā jautājumā, jo viņš skar klavieru spēli, bļaļ. Suka, bļaļ, papildu programmu, bļaļ, izpīs klavieru skolotāju, jop, tvai maļ, zin, kā uzsita lineāli pa pirkstiņu, bļaļ, zin, kā tas skārās pie do, bļaļ, nā, pa pirkstu, bļaļ, negrāpsties, var cikot, bļaļ, balats jāngo, tad tas bija važuhi, jā. Es teikšu godīgi, man tev partija nepatīk, kaut gan es kādreiz jaunībā pa viņu visu laiku balsoju, bet, nu, viņi tagad kopā koalīcijā, viņi visi man besi, bet, nu, tu esi normāls šals, ja tu gribēji dzirdēt šito, jā, tu esi normāls šals, kāds nododiet viņam, jā, kurš tur man skatās, kurš viņu pazīst, jā, pasakiet Veinbergzai bišķomaks, bļaļ, man viņš patīk, bļaļ. Kaut kā tā, jā. Nu, uz visu tā fona, kaut kad nesen es vēl kaut kādu aptaujas skatījos, nu, protams, tās aptaujas, viss tas ir, bļaļ, nu, šūts tādiem baltiem diegiem, kas tur, kurai partijai palielinās, jā, atbalsts, kurai ne, un tad es skatos, bļaļ, jaunai vienotībai ķipa ir palielinājies, es domāju, jop, toj maļ cilvēki, kas ar jums notiek, nu, kas ar jums notiek, goda vārds, nu, kā, labi, Nu, es saku, nu, es baigi neticu, bet, nu, sāciet domāt, bļaļ, tūlīti vēlēšanas, kāda nahu jaunā vienotība, kāda jaunā vienotība, bļaļ, Kariņš no jaunās vienotības, kāda jaunā vienotība, bļaļ, viņi mūs pīs, bļaļ, palielinārējo parādu, viss ir izdrāsts, bļaļ, tu pat nezini, uzņēmēji baidās kaut ko sākt, tie, kas kaut ko strādā, tie domā, kā, bļaļ, zolīda aizklupēties, cietā aizvērties, bļaļ, viss ir izpis, bļaļ, kā viņam var palielināties atbalsts, es šito nesaprotu, bļaļ, nu, tas ir, nu, godu vārds, es nesmu, man pat nav salīdzinājumi. Tas ir, bļaļ, es nezinu, nu, visi iet kārties, es arī kārties, kaut gan man ķip dzīvē viss zai bijis, bet, nu, jā, nu, ot, es pat to domāju, sāciet cilvēki, bļaļ, bišķiņas madzenes kustināt. Sāciet, tagad braukās pausim, jā, līdz vēlēšanām braukās pausim, jopt vai met, tur ir baigi jāskatās, protams, arī viss šitie, te, bļaļ, gejveidīgie, kas tagad ir jaunizveidotie gejveidīgie, tie nav ne pa gram labāk, bet, nu, bišķiņ doma, nu, ne jau jaunā vienotība, bļaļ, nu, ne jau jaunā vienotība, bļaļ, pīzģets kaut kāds. Nu, un tad nobeigt visu šito te pasākumu šodien var tie, kas grib, jā, šodien ir tas gājiens, nezinu, cikos laikam vakarā, kaut kad sešos, Rīgā, jā, pret to okupācijas piemiekli, kā viņš tur zolīdi saucās vai viss tas, un tad es domāju arī, bļaļ, nu, nav ko jums darīt, cilvēki, nu, jop, tvai, jo maļ, nu, ir kaut kam arī, kam nav ko darīt. Pateic nojauks to piemiekli, Visi normāli, jā, jaucam nost, kad viņi tur nojauks, ko tur nojauks, huis ņem, nu, lai viņi jauc, nu, pateic, visi saima pieņem, Rīgas doma apstiprina, ko vēl jums vajag, nu, nojauks to piem, nu, tas nav tā, ka piet vienā dienā nohujā arī, bet, nu, labi, nu, piemēram, būt, kas tur uzņemās un tā, un es lasu arī kaut kādu uzņēmēju gatavu palīdzēt, tas visi labi, nu, nahuj vēl kaut kādos gājienos iet, ja vēl tā vēl kaut ko tur, bļaļ, zin, nu, tā jau tad diezgan nokaitēto atmosfēru, vēl tur kaut ko zīmēties, vēl tur kaut ko darīt. Policija, protams, paziņoja, ka būs nulla tolerants pret tiem, kas ir, nu, kas iestājās Putin pusē par karu un tā tālāk, un es tam totāli piekrītu, bet, nu, nahuj vēl kaut kādā gājienā, nu, bļaļ, darīt nav kaut, nu, viss šitie te aktīvisti, kas jūs maleči, kas jūs tagad ejat gājienā par to pieminekļu nojaukšanu un to, bļaļ, aiziet kaut kādā gājienā, kad tas, es nezinu, kad riktīgi noprotestēt, saorganizēt no tādiem adekvātiem cilvēkiem, nevis no kaut kādiem, bļaļ, jaunis septējiem gejiem vai vēl kaut ko. Kur jūs bijāt, ka, bļaļ, bija jāprotestē pret kaut kādiem covidiem un tā tālāk? Nebija tāds, nu, normāls, adekvāts cilvēks, kas var savākt tautu? Nu, nebija, jā. Iet tagad protestēt pret kaut ko, pret, nezinu, degvielas paaugstināšanos vai vēl kaut ko. Tur nav, bļaļ, iest tagad, bļaļ, gājienā pa kaut kādu sūdu pieminekli, kuru tāpat jauks nost. Es neko neteikt, ja tagad tur širtos, bļaļ, jaucam, nejaucam. Jā, tur man patriotiskā doma, es arī pistai gājienā, jā, zin kā, nu, lai jaucam. Nu, viss pateic, ka jauc, nu, nahuj tai gājienā. Es
nesaprotu. Jā, varbūt es nezinu, vecmodīgs stulbs vai vēl kā sakiet, kā gribat, bet es godvārdu šito nesaprotu. Nahujā, vienkārši izskaidrojot man kāds. Nahujā, tas ir tāds papildu zīmēšanās. Nē, nu ejiet, bet es saku, nu, to enerģiju taču var kaut kādā normālā, šajā te vilkmē ne, bet normālajā kaut kādā palaist aciņā, jā, kur viņi tiešām nepieciešami. Aiziet kaut kur pret normālu kaut ko noprotestējiet, pīzdiecies par pieminieku protestēt, jā, kur tāpat jauc nost. Nu, kaut kā tā, jā, šitie tādi bija, nu, tādi četri lielākie temati, ko gribēju apskatīt, nu, tad visiem veiksmīgi nedēļas nogali, nu, un tad tiekamies kaut kad nākamnedēļ, jā, ar kaut kādiem citiem jaunumiem, davai turās.